Oi, agora. Quando a pessoa Aina salat roksiksi. Dzirdēju bremžu diski, ka lotkām, tāpēc, kad pastāvēs. Paskan, pēc tam pāriet. Šito es tev jau patika. Jā. Speciāls, es domāju, gribas uz stāvus uz tev. Jā. Nu, tu būtu izlīdz pusstundu vēlāk, un domāju, ka mēs kā aizbraukuši vienkārši. Uz Jordānu, jā? Jā. Jā. Bet es domāju, pagaidīšu labāk mani vēt. Nē, to es neizdomāju, tu vienkārši piecēlies. Tāpēc, ka Tu izlīdi ar teikumu atbrīvot tev iztur. Nē, es negribu šodien sēdēt mājās. Šodien nav man mājas būs. Pateicājās izjūtas. Jā. Ja tu būtu teicis, nē, es pat brauks vien pat piedāvāju uz Kārliem. Gribu brauks, es negribu nebrauks. Tu man atļauj pagulēt, tad es tā nāk pretī. Ja tu man neļauj pagulēt, teikt, dari pat, ko gribu. Jā, sadarbība, mīļu. Domāju, Kārlim var pietaisīt visu. Kāds pats aizvēr? Tev aiz muguras arī tu tev nāk uz Kārli. Rojāt ar pēc nav vajadzos, jā. Vajag īsāk tur viens vēl. Jā. Un tas nav. Jūrā, bet līdzīs, jā. Atvērtā jūra labāk. Jā. Mežonīgāk, brīvāk. Visi kaitiņas aiz policistu.
rītā, jo tur tikai 1 stunda viņš var iet. Es tā sapratu. Es piefiksēju. Jā, Man tā. netraucēja. Jā, bet uzliks bez ieraksti morning reggae, instrumental reggae.